Re! Viss ēters ir te! Krievijas okupācijas spēku uzbrukumi Ukrainas austrumu reģioniem kļuvuši arvien intensīvāki. Ukrainas prezidents arī vakar vakarā norādījis, ka Krievija sākusi liela mēroga ofensīvu Donbasā. Jāteic, ka ziņas par apšaudēm un pilsētu bombardēšanu pienākušas arī lieldienu brīvdienu laikā. Tikmēr Ukrainas puse paziņojusi par vairāk nekā 20 tūkstošiem kritušo Krievijas armijas rindās. Kā ir raksturojama pašreizējā cīņa kaujas un arī informatīvajā laukā, to mēs jautāsim NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktoram Jānam Sārtam. Labrīt. Labrīt. Kā jums pašlaik izskatās? Tiešām vakarā Ukrainas prezidents Zelenskis paziņoja, ka ir sākusies plaša mēroga ofensīva Ukrainas austrumos. Vai tagad tas ir, nezinu, stundu, dienu, nedēļu jautājums, vai kaut kas ir, teiksim, būtiski mainījies tajā bildē, kādu mēs zinājām pirms dažām dienām? Būtiski nav mainījies. Manuprāt, Krievija ļoti vilcinājās ar šo te plašu mēroga ofensīvas uzsākšanu, tādā veidā ļaujot Ukrainai sagatavoties arī dodot iespēju rietumiem piegādāt vairāk nepieciešamos ieročus, lai varētu šo kauju uzvarēt. Tādā ziņā, atkal, manuprāt, tāda diezgan nopietna strateģiska kļūda no Krievijas puses, bet, protams, tās kaujas būs intensīvas, viņas būs ļoti koncentrētas vienā, teiksim, tādā teritorijā, līdz ar to tur, es domāju, būs tieši tā ļoti intensīvi, smagi ar pietiekam daudziem upuriem. Daudz publiskajā telpā runāts par to, ka arvien tuvāk ir 9. maijs, un Krievijai tā ir tradicionāli ārkārtīgi lielas svinības, ka tiešām šis uzvarētāja tēls ir jāpaceļ uz visaugstākā no piedestāliem. CNN, starp citu, šorīt raksta interesantas ziņas par to, ka pie Kievas militārais transports, Krievijas militārais transporta līdzekļi, kas ir tikuši pamesti, tajos esot atrastas parādes formas, jo acīm redzot, tā tad ir bijis plāns, ka ieņems Kievu, un pat arī sarīkos uzreiz parādi. Jā. Cik nozīmīgs tad ir šis 9. maijs? Šeit mēs pirmkārt redzam, Krievijas armija domāt parādēm ne īsti kaujai un tādu viņu arī taisīt. Protams, tāpēc 9. maijs ir svarīgs. Šeit divas lietas, manuprāt, ir svarīgas. Pirmais, kas ir svarīgi, ir, ka uz to 9. māju, protams, viņi mēģinās radīt kaut kādu, teiksim, stāstu par savu uzvaru Ukrainā, kas viņiem varētu arī īpaši nesekmēties. Tur, manuprāt, daudz ko pārdot kā uzvaru nebūs, bet otrs mums jārēķinās, ka šobrīd Kremļa spējas aizvest Krievijas sabiedrību orveliskā pasaulē ir tiešām ļoti teiksim, ievērojams. Un tādā ziņā ļoti iespējams, ka pat ar lieliem zaudējumiem un bez uzvarām, bet tiks stāstīts par lielu panākumu. Tā kā es šobrīd tiešām neizslēdzu arī tādus pilnīgi alternatīvus realitātes izveidošanu. Vai šajā informatīvajā kaujas laukā, kā mēs to arī varam saukt, ir arī līdzībās runājot jaunas frontes līnijas atvērušās vai kāda plaša mēroga ofensīvas aizsāktas? Lielos vilcienos tās kaujas līnijas tās pašas. Teiksim tā, ka rietumu informācijas telpā, ne krievalodīgajā, tur šobrīd Krievija nedaudz atgūsies. Viņi arī atradus veidus, kādā veidā apiet dažādas sankcijas, iepretim dažādu sociālo tīklu izmantošanu, ko rietumos mēs izmantojam. Principā Telegram kanāls ir kļūst par tādu centrālo Krievijas informācijas operācijas sociālo vietni, ja varētu tā teikt, ar kuriem apiet ar dažādas sankcijas. Bet mēs redzam, ka tā pamatkauja krievalodīgā vidē. Diemžēl tur lielas izmaiņas nav. Tā ir tā, manuprāt, pēdējā fronte, ko informācijas telpā joprojām Krievija spējusi noturēt. Runājot par informatīvo telpu, ļoti interesanti ir vērot to, kādas ziņas ir vai nav saistībā ar kara kuģa, ar šī flagmaņa Maskva nogrimšanu. Vispirms bija ziņas par to, ka tur ir bijis ugunsgrēks, tad vētra ļoti tāda postoša. Tad bija ziņas arī par to Russia Today, starp citu angliski rakstīja, ka kuģis jau esot savu nokalpojis un speciāli nogremdēts, tāpēc, ka nav vairs bijis lietojams. Un patiesībā arī, cik var spriest, tās ziņas par Maskva vispār ir ļoti mazas. Un šobrīd ir ļoti daudz vecāku, kuri nezin, kas ar viņu dēliem, kas dienēja šī kuģa ir notikuši.
Taisnība, tā nav pirmā reize, ka šādā veidā Krievija rīkojās apstākļos, ka viņiem patiesība ir nērta. Tāpat tās arī, kad 15. Gadā viņi notriec Malaizijas aviolīnijas, arī bija ļoti daudz dažādi savstarpēji pretrunīgi stāsti, un tas pamatmērķis bija sašķobīt cilvēku ticību kaut kā tam patiesajam stāstam, un nevis, lai noticētu katram no tām blēņām, kas tika palaists, es domāju, līdzīgi, bet šoreiz, protams, tā monēta ir apgriezt otrādi, jo Krievija jau ir zaudējusi savus cilvēkus. Bet tas cik ir nozīmīgi ir vispār šī karakuģa zaudēšana? Protams, ka nozīmīgi. Protams, tas ir flagmanis, tas ir lepnums, un armijai, kas visu liek uz parādēm, ja, tas jau ir viena no lietām, par ko stāsta, kāda mēs varam un stipri. Un, protams, tas gan morāli ietekmē iedragā, gan arī tas ir tāds stāsts, kurā tu nepateiksi, ka viss iet pēc plāna, un mēs savus mērķus Ukrainā sasniegsim. Ja tas plāns nav bijis, kā Linda arī iepriekš sacīja, nogalpojušo kuģi nogremdēt. Jā, šis stāsts vēl nav parādījies, gaidīsim. Jā, būtisks jautājums, ko šobrīd arī notikuma apskatnieki uzsver, ka šajā nākamajā kara fāzē ārkārtīgi svarīga loma būs loģistikai. Būs tam, kā rietumvalstis sabiedrotie un atbalstītāji Ukrainai spēs piegādāt tos ieročus bruņojumu, kas ir apsolīts, ko arī Ukraina sagaida. Cik daudz iespējams vājo posmi šajā loģistikā varētu būt? Loģistika ir principā svarīgākais karā. Loģistika uzvar karus. Teiksim, tikai sekundāri mēs runājam par to ieroču šaušanas spēku un tā tālāk. Un tas bija arī iemesls, kāpēc Krievija nevarēja to pirmo fāzi uzvarēt, slikt loģistiku, un Ukrainai bija pateicīgāka situācija. Protams, loģistika ir ļoti svarīga. Ukraiņi šobrīd ir parādījuši, ka viņi ir spējīgāki loģistiski apgādāt savu karaspēku. Bet tas arī, protams, ir izaicinājums Ukrainai, tīpaši ņemot vērā dažādus, triecienus pa dažādām transporta infrastruktūrām, ko Krievija veic. Tas nav viegli, protams. Kā vispār ir ar to, ko mēs zinām, ko mums vajadzētu zināt? Es domāju, kā sabiedrība arī medijiem stāstīt gan par šo loģistiku, gan par šīm ķēdēm, gan par ārvalstu palīdzības apjomu, jo par Patriot, Javelin mēs zinām dažādus vārdus, aizsardzības sistēmas, kas pie Ukraiņiem nonāk, kas viņiem tagad būs, un, protams, ko zinām mēs, vismaz to, ja nevairāk zina arī ienaidnieks. Jautājums, kurā brīdī varbūt šī informācija, tā saprīta varbūt kaitīga Ukrainas spēkiem šo stabilitātes. Tādā ziņā, es domāju, Ukraina ir ievērojusi tādu informācijas drošības higiēnu, kur šīs informācijas nav pārāk daudz. Teiksim, tā profesionāļi pietiekami daudz saprot no dažādām informācijas druskām, bet tādā sabiedrības apritē šīs informācijas nav pārāk daudz. Arī, teiksim, pajautāsiet cilvēkiem, kā tieši nonāk rietumu atbalsts ieroči Ukrainā. Jums jau nav publiskas informācijas. Un tas ir labi, ka tā. Protams, ir lietas, ko ir viegli uzzināt, ir lietas, ko sarežģīti uzzināt, bet šis... Šīs informācijas, teiksim, mazums man vieš cerība. Par informācijas druskām runājot, tas tiešām ir tikai druskas, ko var salasīt no dažādiem avotiem par to, kas īsti notiek Krievijā, Putinam pietuvināto cilvēku lokā, par šīm te tīrīšanām drošības dienestā, par arestētajiem iespējams augsta līmeņa virsniekiem no armijas. Cik daudz no šīs informācijas ir ticams vai ir skaidrs, kas vispār šobrīd notiek Putinam pietuvināto cilvēku lokā, un kur tad ir ministrs Šoigu? To mēs skatāmies, nav redzams. Bet bija jau viens periods, kad tieši tāpat viņš bija pazudis, un tad tur parādīja vairākās vietās, kur varētu teikt, ka jā, tur viņš droši vien arī bija. Šajā ziņā, manuprāt, interesanti, es sekoju tam, ko publiski runā Hristo Grozevs, viens no Bellingcat pētavušiem žurnālistiem. Un viņa atziņa ir tāda, ka tik daudz, teiksim tā, informācijas noplūžu no dažādiem Krievijas dienestiem viņa mūžā nekad nav bijis. Un es domāju, tā aina līdz ar to ir pietiekami skaidra saprotam, jo ir daudzi avoti, kas stāsta
par šo iekšējo situāciju, un visi no šiem saka, ka tā ir ļoti saspringta. Nu, kas arī būtu loģiski situācijā, ka trīs dienu karš izvēršās nu, jau otrajā mēnesī, un nekas nav uzvarēts, nekas nav iegūts. Nu, tā kā saprotam arī tas, ka nu, nespēšana uzvarēt, principā novad arī pašam Putinam pie diezgan eksistenciāliem riskiem. Līdz ar to, tas, ko mēs redzam publiskā telpā par arestiem, kur arī Krievijas puses dažas no tiem ir apstiprinājusi dažādām, teiksim tā, cilvēku pazušanām, nu, tas noteikti norāda uz spriedzi pašā elitē, pašā augšā. Sarunas izskaņā, jā, spriedze, bet šabam arī veicina, kā mēs zinām, bieži vien pārviešam šīs spriedzes agresijā. Tieši tāpēc mēs vairākus arī spieļauju draudus no agresoru puses varam uzskatīt kā reakciju uz to. Bet kā jūs teiktu, cik mums ir jābažījis vai kā jātraktē, jāpievērš uzmanība arī izskanējušajam jautājumam par iespējamo taktisko zemes jaudas kodolieroču pielietošanu, ko arī ASV izlūkdienests, cik saprot, bija norādījis, ka tāda iespējamība pastāvētu. Un arī tiem draudiem, kas seko pretī iespējamībai Somijai un Zviedrijai pievienoties NATO, ka tad kodolspēki būtu jāizvieto tuvāk. Austrumu robežām. Nu, pirmkārt, par to kodola spēku izvietošanu tuvāk robežām, nu, tas ir pilnīgs blēņas un muļķības. Viņi jau tā ir izvietojuši visur, kur ir vēlējušies. Un tur vai ir NATO vai nav NATO, nav nekādas starpības. Pirmais. Otrais attiecībā uz kodola ieroču izmantošanu, protams, jo sliktāk Krievijai iet kaujas laukā un jo tuvāk viņi jūt, ka viņi varētu kaut ko nu, tā, tieksim, zaudēt karu. Jo tie riski, protams, pieaug, tie riski nav tādi, ka viņi zaudēs un tāpēc uzreiz izmantos kodolieročus, ja? Bet tas, ka pirmkārt tā retorika noteikti augs, kā arī varbūt kaut kāda vēlēšanās, ja, ja tas zaudējums būs specifiski, teiksim tā, nu, tas nav izslēdzams risks. Tas nav izslēdzams risks un jāsaprot, jo labāk ukraiņiem iet, jo tā nu, risks pieaug. Vienlaicīgi arī, nu, teiksim, tas nav viegls lēmums Krievijas iekšienē un neaizmirsīsim par spriedzi, kas ir Krievijas elitē. Līdz ar to tas nav arī tāds lēmums, ko tā var nu, pateikt Putins šaujam un būt drošs, ka arī izšaus. Nu, tur arī iekšēji viņiem ir jautājumi, kas ir vēl līdz šim neatbildēti. Pavisam, pavisam īsi tiešām sarunas noslēgumā. 9. maijs mēs tam pieskārāmies, bet šis datums, protams, arī Latvijā gadu gadiem ir ticis atzīmēts dažādos veidos un no tādas strateģiskās komunikācijas viedokļa šobrīd skatoties, kāda situācija iezīmējas? Nu, teiksim tā, es ceru, mēs varēsim nosvinēt Ukrainas uzvaru. Ko lai es tur vēl sāku, protams, mūsu sabiedrībā tas ir sāpīgs mirklis, kurā nu, daļa no sabiedrības svin to, kas lielākai sabiedrības daļai ir nepieņemami. Un, protams, šajā laikā, šajā 9. maijā, es nedomāju, ka tas būtu laiks un veids un vieta, kurā tai sabiedrības daļa, kas ir pieredusi, nu, būtu vajadzētu šo svinēt, un es domāju, tie soļi, kas ir veikti, ir pareizi.